Tas, kas bijis viens, tiek pārvērsts citā. Bet, lai tiktu pārvērsts citā un iegūtu jaunu kvalitāti, vecais nepilnībā ir jāiznīcina, bet jāpārvērš, jātransformē. Ļoti patika Maijas Rozenfeldes homo sapinies, kā homo sapiens, pārlikt arī, kur ir tas radošais, kur gan vārdā, jo te ir paralēles, tā kā top sega vai plašā kaudums, vai aužot, jeb arī cimdi zeķes adot, tādā veidā mēs arī veidojam valodu. Tas ir kaut kāds universāls princips, radīšanas princips. Tagad runājot, es taču nelieku vārdu pa vārdam, un jūs mani uztverat, neliekat manu vārdu pa zilbēm vai pa skaņām. Bet tas ir kā tāds Rubika kubiciņš, kur mums iekšā ir ielikti zināmas sagataves, un mēs viņu saliekam kopā, vienā brīdī uzšķiļas. Mēs varam salikt kopā mehāniski, un tad tā būs, man arī uzrakstīts, es varētu ņemt un lasīt tādā palēkā balsī, un jūs tāpat palēki uztvertu. Tāpat arī par adīšanu vai aušanu. Liela daļa audēju vai adītāju rīkojušās pēc iepriekšējā parauga. Auš, ada, tādus musturus, kā audušas, adījušas vecmammas, kā noskatīts jau jaunākos laikos dažādās mustru grāmatās, bet tā radošā dzirksts ir, ja kaut ko tai audumā vai tai adījumā ieliekis sevis. Un te ieliktis sevis ir ļoti grūti atrast to samēru, neizjaukt tradīciju, bet turpināt tradīciju. Un tas ir ļoti grūti, gan bijis tad, kad bija ļoti stingra tradīcija, un es nedomāju, ka vieglāk šodien, kad liekas tradīcijas nav, visi ceļi izdomāja vaļā, bet ja tu nezini vai pilnībā ignorē tradīciju, tavu ziņu, tavu sāudumu, tavu salasījumu, sarunājumu nevarēs nolasīt. Kā auduma tā valodas ziņojuma pamatā ir zīmes, un ir pamatzīmju kots, kas ir nolasāms vai nenolasāms. Attēli tālāk būs, bet pie attēliem varbūt, ka es nedaudz vēlāk pāriešu, bet es gribu teikt, ka lai tieši par šo kodu nolasīšanu, mēs ar universitātes studentiem, nu jau ar dažādu paudžu studentiem, mēs esam brauks no 99. Gada, tad pagājušā gadsimta, regulāri katru gadu ekspedīcijās, gan pa Latvijas novadiem, gan arī meklējot latviešu pēdas, latviešu kultūras reliktus, 19. Gadsimta beigu izceļotāju kolonijās, Baltkrievijā, Krievijā, tā skaitā Sibīrijā, bet arī Rietumos, bijušo trimdinieku mājās Amerikā, Anglijā, Īrijā, Zviedrijā, citur, un reizē arī jauno Latvijas aizbraucēju mājās. Es esmu aicināta pie Dienvidzviedrijas latviešiem, vairākas reizes pie Īrijas latviešiem. Es saku, latviešiem tie var nebūt tikai latvieši no Latvijas izbraukušie. Un ar interesi esmu vērojis, kā cilvēkam katrā vietā viņam vajag savas identitātes zīmes. Pats par sevi cilvēks īpaši svešā vietā nejūtas droši. Un šīs identitātes zīmes ļoti bieži ir, redz, te viena no mūsu ekspedīciju dalībniecēm, Katrīna Kūkoja, arī ir klāt. Pēdējos divus gadus mēs Daugavpils novadā bijām ekspedīcijā, kur arī tai skaitā pēc mājas iekštelpas iekārtojuma,
kādā krāsā segas, vai ir tepiķi pie sienas, kāds raksts tepiķiem, kāds ir mājas krāsojums, kādās krāsās izvēlas apģērbu, ārējo mājas krāsojumu, kādus ziedus izvēlas, kāds sakārtojums, pēc tā var spriest par mājās dzīvojošo cilvēku identitāti. Arī par mūsu katra identitāti var spriest. Var teikt, no vienas puses mēs ģērbjam, kas ir augstā laikā šodien vairāk pieklātos, nevis siltā, bet ir kaut kādas īpašības, protams, nevar teikt padomu laikā ģērbām to, ko varēja veikalā nopirkt, tomēr krāsu izvēlē, apģērbu daļu kombinējumā un tam līdzīgi. Un īpaši pēc segām, atgriežoties pie ekspedīcijām, ļoti daudz, kur arī pie Sibīrijas latviešiem, kur dzīvoja vienā ciemā blakus Omskas apgabalā vecākā latviešu kolonija Riškova, blakus 19. Gadsimta sākuma izceļotāju vai izsūtīto trimdā pēcteči dzīvoja blakus latvieši, igauņi un somi. Un tieši krāsas nodeva, viņi gandrīz viss tā ir viena no retajām vietām, bija viena no retajām vietām, kur latvieši ņēmuši dominanci valodas lietojuma ziņā. Visi igauņi, visi somi runāja latviski, es domāju, vecāko paaudzi, bet visi runāja tādā mīkstā igauņu akcentā. Bet tā atšķirība bija jūtama krāsu izvēlē, kur īpaši igauņiem tumši zilā krāsa, gan māju krāsojumā, gan apģērba, gan segaudumu izvēlē, un savukārt latviešiem vai brūns vai dzeltens vai līdzīgi. Bet atgriežoties vēl sākumā pie izstādes, tad Aijas Baumanes plūdi linu šķieznas, lini šķieznas, no kā viss sākums patiešām plūdi, ka tu nezini, kas no tā taps. Tāpat arī, ka tev rokā pēc tam dzīves kamoli, tu nezini, kā tie cimdi izdosies, vai arī, kad sāk aust, kādā veidā izdosies. Tas vēl ir sākotnējais hauss. Tāpat kā, kad mēs dzejoli grasāmies rakstīt, iedvesmai ir, bet mēs nevaram pateikt, kas izšķilsies, ko mēs uzrakstīsim. Tāpat būvētas arī mūsu tautas dziesmas, nu arī citu tautu folklora, stāstot pasakas. Šodien tikai jūs saviem bērniem, vai, nu, es nezinu, kurš jauns jūs vecāki, ņem pasaku grāmatu un lasa priekšā. Tas ir tāpat kā nozīmēt pēc mustura, bet agrāk vectāvs, vecmamma, nu, ja ir laiks mamma, sāk stāstīt pasaku, viņa pati nezina, kas no tās izšķilsies. Ir kaut kāds pamats, kaut kādi dzīves pavedieni, bet tālāko to musturu veido pašu doma. Tāpat arī tautas dziesmās ir noteikti pamatakmentiņi, struktūras pamati, kādā veidā tautas dziesma saliekama. Ir formula, kas tā kā ornaments balsta, ir noteikts ornaments, kam ir jābūt, kas dara stipru tautas dziesmu. Un tā formula dod dieviņa lieclaimiņa, mīļa māra vai aizkalniņa dūmikūp, tas ir tas pamats, kas uz kā tā pirmzeme, uz kā nostāties. Pārējo tu pieliec klāt, vai melna čūska miltus mala vidū jūras uzakmeņa. Tas ir senais pamats, un tālāk otru pusi tu liec atkarībā no tā, kas tev ir nodarījis pāri, varbūt kāds brūtgāns, varbūt kāds skauģis vai kas, tad otrā tu attiecīgi pati liec. Tāpat arī ar cimdiem, ar audumiem, ar visu pārējo ir pamats, kas tev ir jāzina, un ir daļa tavai iedvesmai un tavai prasmei. Vēl pirms turpināt par to, ko es redzēju izstādē, es ceru, ka jūs pēc tam arī dalīsties jūs ar saviem iespaidiem. Es gribēju teikt, ka pēdējos gados jūs jūtat vai nejūtat, bet ir atdzīvojusies interese par aušanu, par adīšanu.
Tieši par šo jomu es esmu domājis, kāpēc. Vēl 2000. Gadu sākumā, kad braucām pie suītiem, viņi vēl bija vārgi pirmie stādiņi, kas centās neizmest stelles ārā, gluži visas. Visos pārējos novados uz nebēdu met ārā no vecām un netik vecām mājām. Protams, stelles aizņem daudz vietas un liekas, tas ir nērti, bet nebija nekādas intereses. Arī suiti paši vēl meta vecās pūralādes malā, ne malā, ārā un tam līdzīgi. Bet jau par aušanu izaust suitu drānas, viņiem tieši tajā brīdī mēs trāpījām 2000. Gadu sākumā, 3 gadus pēc kārtas braucot ekspedīcijās. Bet citur vēl ne jaunākā, ne, nu, es nesaku par audējām, kas tradīcijā auda, auš un audī, kamēr varēs aust, bet jaunajā paudze interesi. Un ir kādi 3, 4, 5 gadi, kad jūt interesi sakāpinājumu. Mana hipotēze, bet jūs varat to apstrīdēt, bet es atzīšos par to arvien vairāk. Esmu domājis, jo arī pēkšņi aizmirst, kā viņam vārds, man liekas, uzvārds Vieliņš, gatavo grāmatu 100 latviešu segas no visiem novadiem. Man palūdz ievadu uzrakstīt. Un apmēram tai pašā laikā man no preiļiem atsūtīja skaistu preiļu novada segu salikumu. Tagad vēl kaut kur, es redzu tā segas, var teikt, ar 100 gadi saistīts. Nu, ar 100 gadi mums ir daudz ko, gan labu, gan sliktu rādīt, vai ne? Un tas arī parādās. Bet saigu un citu ar roku darinātu izstrādājumu renesanse pēkšņi ir kā strūkla, ka uzšausies gaisā. Mana hipotēze no vienas puses ir iepriecinoša sievietēm, no otras puses varbūt vispārēji nav iepriecinoša. Aušana tika novērtēta, protams, arī no praktiskās puses, nu, ģimenē, kas tā par sievu, sievieti, kas neprata aust vai neprata vērpt vai līdzīgas lietas, bet ilgu laiku tas jau vairs nebija vajadzīgs, bet aušanai, vērpšanai bija saistība ar pasaules radīšanu, ar mikrokosmosa radīšanu. Ja vīrietis rada ar zobenu un notur ar zobenu, tā uz zemes robežas. Sieviete rada humānāk, manuprāt, lai gan ir vajadzīgs viens un otrs droši vien. Aužot, adot, jo izveidojot ornamenta rakstu, tuvu ideālam, kā tas ir jostā vai lielvārdes jostā, un lielvārdes josta nav vienīgā krustpils josta tā tālāk, tiek kosmizēta mūsu mikropasaule. Nepiesaucot ne patriotismu, ne citus skaļus vārdus, bet tiek kosmizēta un harmonizēta mūsu katras ģimenes, katra indivīda un ar to arī kopējās Latvijas telpas un novadu kosmos. Man liekas, ka mēs sākām būvēt, atjaunot Latvijas valsti ar tiem pašiem līdzekļiem, neapzinoties, kā tas bija būvēts pagājušā gadsimta 30. Gados un kā kariķētā veidā, ar varu uzspiestā veidā tika būvēts padomu laikā. Tev būs mīlēt. Tā ir pareizi, tā ir nepareizi. Ar tā ir pareizi, droši vien var mazu bērnu mēģināt veidot, un tad tas izraisa spītību. Vislabākais, ko tautas tradīcijā, jebkuras tautas tradīcijā saprata, kosmizēšanas veids ir nemanot. Nemanot. Vecākais, gudrākais,
dara darbības, kas veicina ritmiskumu gaitā. Un iedod jēgu. Par jēgu nav skaļi jāplātās. Ja katru dienu, arī zinātnieki zina, tev jāformulē, jādefinē, kas ir tavs mērķis, kas ir tavi pamatuzdevumi, arī skolotājiem un visam citam, no tiem vārdiem labākā gadījumā drebuļi metās, sliktākā gadījumā patiešām vemt gribās. Nevis radīt. Radīšana, īstā radīšana, arī dzejniekam, ja jūs uzliksit normu radīt tik un tik dzejoļus par to un to, 99%, ka tur nekas neizdosies. Adītājs, audējas, auž, ada, tāpēc, ka viņas to nevar nedarīt. Un gala rezultāts ir zeķes vai segas, kā kuršu ķoniņu izcilās segas Otīlijas Almgrieze bija viena no nu jau mūžībā aizgājis no izcilām kuršu ķoniņu segu audējām, kuras uzsedzot gultai, pēkšņi istabā atspīt. Tu nezini, kāpēc, un tev labs noskaņojums. Bet tu varu gultai uzlikt sazinu ko, un liekas, kāda nozīme. Es neesmu šai brīdī gultā, un ciemiņi nav klāt, tad var visādi. Bet pavērojot sevi, kā ietekmē sega nevelti, agrāk mūsu vecmammas, speciāli vienu gultu atstāja ciemiņiem skatīšanai. Tur sakrāva, es nezinu, tur 6 vai 9 spilvenus veselas kaudas. Mēs Sibīrijā pie latviešiem vēl tādu redzējām. Un sega, kas nu, tikai droši vien putekļus ar laiku, lai varētu izdauzīt, tiek iznesta, lai ciemiņiem, nu es nezinu, jāsaka acis pamielot. Bet tā gulta tiek tik harmoniski viss tur salikts, ka tu ieejot pat tiešām, kaut kas arī tevī sakārtojās. Un atgriežoties pie tā, kāpēc atkal radusies vēlme pēc aušanas. Es zinu, ka arī Rīgā vairākas kopas auž un arvien vairāk gados jauno audēju. Gandrīz vai nav rindas kārtībā jāstāv un arī citur droši vien. Redzams, mums pašreizajā situācijā, mums, es domāju, tiem, kas dzīvo Latvijas valstī, mēs nevaram būt izolēti no Eiropas Savienības, no pasaules procesiem. Kaut kas ir sagājuši šķērsām ar vērtībām. Latvijas simtgade ir tikai tas lakmusa papīriņš, kas to izgaismo. Un izstāde ir viena no viens no mikro atspulgiem, kur tas, kas ar mums notiek, ir parādīts. Mēs gribam instinktīvi atgriezties pirmsākumos. Tas, kas ar mūsu valsti ir noticis, kā mēs esam gājuši, mēs instinktīvi jūtam strupceļu. Mēs skaita ziņā iznīkstam. Tas liecina, ka tautai ir palikusi maza dzīvot griba. Bez tā, ka sieviete akumulē šo dzīvot gribu, lietas nemainīsies. Protams, lai dzimtu bērni, vajag divus. Bet dzīvības instinkts un apzināšanās, ka ir lietas jāpārkārto. Vienmēr tradīcija ir bijuši saistīts ar sievieti. Un tas, ka mēs sākam, mēs, es vēl neaužu, bet jūs droši vien aužat vai adat, bet ar lielu patiku noskatos aušanā un adīšanā. Tās, kas apzinās un tagad atsāk aust, tās palīdz atjaunot Latviju. Un varbūt vairāk kārt stiprāk nekā tie, kas negribēdami vai gribēdami vāvuļo par Latvijas nākotnes mērķiem.
Nevelti Ziedonis teica, stiprākie būs, kas bez vārdiem. Ir vajadzīgi vārdi, mēs nevaram klusēt. Laiks prasa vārdus, un kādā brīdī vārdi ir jāsaka. Bet stiprākais būs tas, kas tiks uzausts. Vai citādi darināts. Un te ir, atgriežoties pie izstādes, man ļoti patīk ne tikai homo sapinies. Idejas ir jāsapina. Atsevišķa viena pat izcila ideja, viņa izšķākstēs. Es saku viņa speciāli, kā dzīve. Tas ir tas, kas dod dzīvību ideja. Mums pārāk maz mēs latvieši nekad nav bijuši uz īpašu biedrošanos. To arī mēs esam ekspedīcijās Baltkrievijā, bijušās latviešu kolonijās Krievijā manījuši, bet tomēr latvieši grūtos brīžos ir homo sapinies. Un tas ir kā izveidot audeklu. Ja mēs neizveidosim vienu audeklu ar rakstu, kuram ir jēga, mēs labākā gadījumā atgriezīsimies atpakaļ vilnas vai kodeļas stāvoklī. Tad no mums izaudīs kāds cits un kaut ko citu. Man nu pat iznāca saruna ar bijušo studenti, arī daudz ekspedīciju dalībnieci, Līgu Miklaševicu, kas nu jau gadu māca latviešu valodu Pekinā. Viņa teica jau, aizbraucot, uzreiz pasaka, ko tu drīksti, ko tu nedrīksti. Un es viņai arī prasīju, vai viņa nevar safotografēt plakātus, kādi ir ķīnieši. Viņa saka, jā, safotografēt var, sūtīt nevar. Un tad mēs, es saku, nu jā, nu, viņiem tā komunisma ideja, un kā tie studenti, kas viņiem prasa, nu ko jūs brīvajā laikā, lai atslogotu, jo viņiem tik pareizas sejas un tik pareizi runā, nu domāju, viņus atbrīvos runājot par to, ko viņi brīvajā laikā. Viņa saka, jā, viņai ir hobijs, viņai ir hobijs, viņa mācās brīvajā laikā. Nu, izmisusi visi tikai labākā gadījumā mācās vai iet uz partijas sapulcēm, kādi tur arī jauni iestājušies, viņi iet hobijs uz partijas sapulcēm. Viena teica, viņa rakstot dienas grāmatu. Nu, Līga jau tādā cerībā, nu, tad ko raksta? Viņa saka, es plānoju uz priekšu. Nu, ko var plānot, ja katra diena viņiem ir pēc viena ritma. No rīta uzceļās, vāra ēst, klausās radio, kā padomu laikā politinformāciju. Es nekritizēju, bet vienkārši katra valsts dzīvo, kā redz. Noklausās radio, iet uz darbu, pusdienas radio, darbs pabeidz, tiek pabeigts, mājās vakariņas, obligāti vakars pie televizora gulēt. Un tā var plānot katru nedēļu, ja? Bet tad mēs runājam tik, cik ir ķīniešu pasaulē. Ja viņi katrs audīs savu audumu Pekinā vien, tad sāksies haos. Iespējams, ka ir sabiedrības vai ir cilvēku vai dzīvnieku masas, kurām ir vajadzīga neviena, bet kādas idejas, kas viņus iegrožo. Latvieši nav tik daudz skaidrīga nācija, lai mums būtu kā padomi laikos vai vēl kādos laikos. Ir šeit iezīmē trīs ceļi – aušanai, adīšanai, domāšanai, runāšanai un nepako citu jūs nevarat iet. Bet tai pašā laikā mums pazudus ceļa izjūta. Tas arī ir briesmīgi. Ir briesmīgi, ka tev ir norādīts viens ceļš, kā tev ir jādzīvo. Bet tikpat briesmīgi un apdraudoši ir, ka nācijai vai valstī pazūd ceļu izjūta, kad netic ceļam. Te atkal man jāatkārto, man ļoti pirms jau pāris gadiem atmiņā iekrita Romu, es nezinu, vai viņš ir biedrības priekšsēdētājs, pēkšņi man aizmirsās viņa uzvārds šai brīdī. Vienā sarīkojumā teiktais, kas ir Romu
paruna, sakāmāt, nav ceļa uz laimi, pats ceļš ir laime. Un man liekas, ka mēs kā tauta esam kaut kur apmaldījušies. Mēs gaidām uz laimi, ko mums pienesīs kāds, bet mēs esam pazaudējuši to apjautu, ka kamēr mēs dzīvojam, kamēr mēs esam kā indivīds, kā ģimene, kā pilsēta, kā novads, kā tauta, valsts un dzīvi, mums jābauda laimes sajūta. Protams, ir arī muļķa laime, kas par nepārtraukti priecājas, bet mēs esam pazaudējuši to. Un es gribu teikt, ka audējas, agrāk teica Daiļa Mata meistaris, un šeit mākslinieki ir viena no tiem, kas mums sāk atkal rādīt iespējamus ceļus, nevienu ceļu, iespējamus ceļus, kā mums saliedēties, atrast kopēju rakstu, kur katram mums šajā rakstā ir sava krāšņa daļa, kur nav vērotāji, nav kritizētāji un nav darītāji, bet katrs mēģina savu laiku darīt un savu laiku arī kritiski paskatīties uz to, kas darīts. Un taiziņā no vienas puses šeit izstādē ir Jāņa Bankoviča svītru kodi. Jā, ir mūsu laika svītrkodi, kad mums katram ir savs svītrkods, kas anonimizē no vienas puses mūsu visus. No otras puses, pēc tiem mēs varam kaut ko atpazīt. Tās arī ir zīmes. Ir Dianas Potapovas viedzīmes. Varētu teikt viedzīmes, kā jostu raksti, no vienas puses bija sastindzinātas. Mīts par lielvārdes jostu un viens noteikts skaidrojums, kas aizgāja kā tāds, kā mītiska versija. Un te Diana Potapova, viņa neuzliek mums vai nepārzīmē, vai nepārkopē ne lielvārdes jostas rakstu, ne vienas citas jostas rakstu. Jā, mēs tur atpazīstam zināmus fragmentus, bet kopējā jostas viedzīmju jēga ir mums ir jauna, un mēs katrs varam mēģināt, bet radoši nolasīt. Tur nav vienas atbildes. Tāpat arī līgas sakses spēka galdauds. Es to uztveru nedaudz arī kā tādu pašironisku par balto galdauds svētkiem, kas iegāja ar tādu pretestību no otrās puses. Es biju patīkami pārsteigta pagājuši gadu, kad Daugavpils novadā pagastā, kur apmēram 99,9% runā ikdienā krieviski, ka viņi Latvijas neatkarības atjaunošanas svētkus svinē kā baltā galdauta svētkus. Tas viņiem patika kā neitrāls, neuzspiedošs vienu identitāti. Un uz baltajiem galdautiem bija Latgales keramika, un apkārt bija krievu valoda. Un cilvēki ar baltkrievisku, ar polisku, ar latvisku, ar nezinu kādu vēl izcelsmi, varbūt ir kaut kas atkal baltais galdauds, kas veido pamatu, lai uzsāktu ceļu uz valstiskas identitātes apzināšanos, kur visus padomju gadus tas bija nekuriene, un arī šos pēcpadomju gadus telpa, kur cilvēki vairs neapzinājās sevi ne pie kādas reliģiskas grupas piederīgus, ne pie etniskas, ne pie valsts piederīgus, nekādi. Un viņi sāk caur balto audeklu kļūt kādi. Vējonis, kas jums aiz muguras redzams, kamēr mēs esam ar humoru izjūtu mēs dzīvojam.
viens var teikt, nu, man nav humora izjūtas. Jā, tā ir Dieva dota dāvana, mēs varam nebūt lieli jokotāji, bet nevienam nav aizliegts uztvert labus jokus un iespēja pasmaidīt. Un tas, kā vējons ir apspēlēts, jā, mēs tāpat kā vējons Latvijā, mēs katrs, mēs nedaudz šupojamies gaisā. Svarīgi, lai neuznāk liela vētra, lai mēs paši to lielo vētru neuzceļam, bet lai mēs kā pūķis tomēr atrodam saikni, ka neaizlidojam prom pa pieskari. Martai Ģībietei ir ļoti izteiksmīgs darbs katram savus krekls. Pat nepasakot beigas, skaidrs, katram savs kreklis tuvāks. Un liekas, ka Latvija ir pārvērtusies par katram savu kreklu. Ļoti mītiski, maģiski uztvert šī tāda arhetipiskā, gandrīz vai arhetipiskā indivīda un latviešu arī tāda iezīme. Tas kreklis mirgo un katram jābūt savam kreklam tuvākajam. Bet ja tas ir vienīgais, mirgojošais, tad tas kreklis ilgi nemirgos. Rolands Krutovs, ja es pareizi pierakstīju, arī burtlicēji, tur ir ar burtiem. Tas arī paralēles varētu viens jautāt, kāds tam sakars ar cilmi, ar aldeklu, kā burti tiek salikti tekstā, tā dzīpari tiek salikti rakstā. Un arī jums aiz muguras Mārtiņa un Lauras, es nezinu, vai tiešām viņiem uzvārds Veļa, vai viņi ir pieņēmuši pseidonīmu, un ļoti labi apspēlējuši šo saliktā Veļa. Jā, ir bez tā neiztikt, ka ir netīrā Veļa, ir tīrā Veļa, ir Veļa kā sapnis, smalka, dārga, dažāda, bet ir Veļas kaudze. No kuras citreiz, kā, nu, pat nesen te rakstīja, kāds Veļas kaudze vai ot, šajos humpalu veikalos, kabatā, varbūt, nu, labi izmazgātā Veļā vai iztīrītā, bija kāda liela naudas zīme atradis vai ko. Tu nezini arī, ko tu Veļā atradīsi. Un visbeidzot, un es domāju, centrālais, par ko es esmu arī sastapus, ka cilvēki ir sašutuši, bet, manuprāt, sašutuši neatnākot uz izstādi, tāpēc arī piesargājos kādu vērtējumu dot, neredzot. Šodien es varu dot vērtējumu. Aigara Bikšēs darbs, tā tautumeita ar saknēm. Varētu teikt, tautu meita nogāsta horizontālā līmenī. Man jāpaskatās arī uz viņu, lai es varētu. Pagalām tautu meita. Saknes ir izrautas. Jā, mēs gribētu redzēt tautu meitu uzprišanāt, kā padomu laika deju ansambļos ar tādiem zīlīšu vainadziņiem, kājās ar zīlīšu kurpītēm vai vēl kaut kādām viss sterils un nedzīvs. Jā, viņa ir izrauta. Mēs esam izrauti. Eiropas cilvēks, ne tikai Latvijas cilvēks, ir izrauts ar saknēm pašlaik ārā. Mēs nezinām, ko darīt ar kultūru, ar kuru tādā veidā mēs sastopamies ar austrumu kultūru. Vai agresija ir vienīga atbilde, vai līdzcietība ir vienīga atbilde, vai meklēt pašiem savus spēcīgus identitātes apliecinājumus, koda zīmes dziļi pagātnē. Un tādas koda zīmes varētu būt tās, kas arī, par kurām tiek runāts šajā izstādē, tāpat karoks, kāds teiks, tā ņirgāšanās par Latvijas karogu, kāpēc tam ir melns, vēl šodien braucot, kāds man teica vai dzirdēja blakus, ka mums ir tik daudz melno dienu, ka mums tik maz svētku dienu, nu, par 23. februāri mēs runājām un par padomu tradīcijām. Samēram ir jābūt, bet arī jāzin, ka sarkanbalts sarkans kādās situācijās var iekrāsoties melnā,
melna, balta, melnā krāsā. Var tikt saburzīts, var tikt nevērtēts, varbūt ir jāpalūkojas uz to, cik destruktīvi izskatās melnās krāsas klātbūtne, lai novērtētu to, cik dzīvesspēcīgi ir sarkana, balta, sarkana salikums, kas Eiropā jau kopš viduslaikiem, nu, iepriekš, bet, teiksim, rakstiskas liecības kopš viduslaikiem bija raganu krāsas. Nu, nevelti arī daudz Eiropas tautu karogos vai identitātes zīmēs ir sarkanas, baltas, sarkanas salikums, nu, dažādās intensitātes kā poļu vai citu. Šis salikums bija kā karoks, kur pirmkārt senāk tika lietots, ejot cīņā, karā, aizstāvot. Tas bija tā, šo krāsu salikums bija spēcīgas aizsargzīmes, nozīme. Bet, nu, protams, raganu vajāšanā, ja redzēja kādu ar sarkanu baltu sprievīti vai ko, tā dēļ vien varēja kā raganu vai burvi, gribēju teikt, arestēt, nē, bet saķert un inkvizīcijā tikt. Tā ir spēcīga mūsu aizsargzīme. Mēs esam ļoti spēcīgi valsts karogā. Valsts karogu, kā mūsu valsts simbolu izvēlējušies. Bet karogs vien nevar aizsargāt. Bet tagad tā, cik ir mums laiks pagājis? O, precīzi 45 minūtes, tad atēli būs otrā. Varbūt tagad vēl pāris minūtes jūsu jautājumi vai komentāri un otrajā pāriesim pēc tā nedaudz citādā veidā. Es jūtu, ka pie tā teksta varbūt viņu publicēšu. Man ir gan par segām, par vilnas mitoloģiju simboliku, par jostām, par citu, nevis no audēju puses, bet skatoties uz šo procesu no mītiski maģiskās perspektīvas. Jo katrai darbībai senatnē un folklorā tam ir atspulks, bija gan praktiskā nozīme, gan daudz dziļāka, mītiski maģiskā, kas cilvēkam palīdzēja izdzīvot briesmu un apdraudējumu pasaulē. Ja nav šīs mītiski maģiskās, ja pārdabiskā perspektīvas, cilvēks pārvēršas par zvēru. Un tieši šī perspektīva dot ticību, ka nomirstot atdzimst, ja pārdzimst. Un to, ka no viena gals ir jauna sākums. To arī mēs redzam no visas aušanas, adīšanas un citām darbībām. Tagad pāris tad jautājumi vai komentāri vai pie izstādes vai pie kā, un tad es saprotu, mēs kādu brītiņu taisām laikam pārtraukumu, jeb kāds ir. Nē? Man saka, netaisām, bet, nu, uztaisām tagad tādu pārtraukumu, ka pie šīs daļas, vai jums ir komentāri, vai jums ir kā latvieši, ja runā par ķermeņa valodu, tad redzat, te var redzēt, ka no vienas darba vietas tuvāk sēd, bet pārie cik var attālinās, un labi vēl, ka somas nav starpā. Mums vajag tādu lielāku telpu ap mūsu segām sakšām mums pašiem. Ir komentāri, ja nē? Klusējošie komentāri. Labi, pārējām pie nākošās daļas. Mums atšķirībā no dzīvniekiem ir jākādā par miesas apģērbu. Un līdz ar to arī par to ne tikai, lai būtu silti, ērti, bet arī, lai apģērbam būtu aizsargzīmes. Vienam koalam, kas arī pie latviešiem pirms diviem gadiem 3x3 nometnē esot Adelaidē, koala sēd, neuztraucās ne par ko ārā, plus 40, viņam kažociņš, viņam nav jākrāso, jāveido ornaments, viņam tas pieder.
un dzīvniekiem vai vilkam vai lācim nekas. Un te ir, kas te ir? Es tomēr gribu jūs iesaistīt vēso latviešu publiku, ne tik vēso kā igauņi, lai gan igauņi tagad karstuma ziņā šurtrusit mūsu pušu. Mēs esam vēsākie palikuši Baltijā, mans tāds iespējas. Vai šo varētu nokomentēt? Nu tā, tā bģērba nav, bet kas tas ir? Ko lūdzu? Jā, akmens varētu būt ar totēmu. Šeit jau varētu būt kā, vai ne, kā krusta forma, bet jūs redzat, kas tai krustā ir iekšā. Jā. Jā. Šis ir atrasts Latgaļu apdzīvotajā teritorijā, kas tagad ir Baltkrievijā, Vitebskas apgabalā, vietā, ko sauc par Dauginavu, labi, ka padomu laikos to neiznīcināja, bet aizveda uz ateismu muzeju, un tagad tas ir Minskā, nezinu, vai vēl joprojām ir, bet bija Minskā guļus stāvoklī ģeoloģijas muzejā, kā viņi sauc par akmens bābām. Un Baltkrievijas poļesie pirmo reizi ekspedīcijās ieraudzīja, kādā veidā no akmens elkiem, akmens tēliem izveidojas krusta forma. No akmens bābām, ko sauc par akmens bābām, sens ar matricentrismu, jeb matriarhātu saistīta kulta paliekas. Un ar laiku rociņas, rociņu vietā tas krustas vietā sāna forma un galvīgas vietā arī kā krusts, bet šeit vēl tādā pārējais formā un kāpēc es par šo... Vai arī poļesie... Arī šis bija vienā vecā kapsētas nostūrī, kur pēc vēsturnieku ziņām tā ir sena Jātvingu teritorija, Baltu mastautas piederīgie radniecīgi prūšiem. Un šīm akmens bābiņām, bieži runājot par aizsargu, ķermeņa aizsargu, mēs varam arī cilvēki likt aizsargu, ornamenta veidā, rotas lietas vai, vai agrāk nu, tautas tērpā vai ko, bet šeit uz tām akmens bābām visbiežāk slīpie krusti. Šis agrāk bija... Šis akmens bābas pie Doma baznīcas. Viena no tām pazudus pa padomu laikiem nezināmā virzienā, otra ir medicīnas muzejā, lejā, pagrabā atradusies, bet šīs nav baltu akmens bābas. Šīs ir polovciešu akmens bābas. Rīgas domā tā stāvēja, un bija tā Rīgas doma kolekcijas daļa, kad veda no dažādām zemēm vietām dažādus eksotiskus eksponātus. Šī unikāla pagājušajā gadā iznāca, tu atrasties, biju dzirdējis nostāstus par šo akmens bābu. Lai jūs redzētu, Polijā vienā mazpilsētā, jeb ciematā, kur ir milzīga katoļu baznīca, un šī akmens bāba ir iemūrēta pamatnē, horizontālā stāvoklī, lai parādītu, kas ir vinnētājs. Tātad kristīgā ticība par pagānismu. Un šī vieta Polijā ir bijusi Austrumprūsijas daļā, atkal Baltu teritorija. Un šeit atgriežos pie Poļesies, Baltkrievijā, redzat, te ir jau tāda veida krustiņš, jau kristietisko laiku, bet pats galvenais, kāpēc sāko ar akmens bābu tēmu. Mēs bijām ļoti pārsteigti, uzzinot, ka vēl ir dzīva akmens bābu ieģerbšanas tradīcijā. Ne visur Poļesie, bet dažās vietās, un viens no tiem ciems ar nosaukumu Daņiļeviči, šeit gan ir cits, Borovoje, necik tālu, tā ir Baltkrievijas, Ukrainas pierobeža
poļēsie. Nezinu, cik no jums Baltkrievijā vispār bijuši? Paceļat rokas. Tā kautrīgi daži. Un poļēsie, kāds ir bijis? Unikāla vieta Eiropā. Jā, ļoti daudz, kas pēdējos 20 gados sabojāts. Bet vēl 60. 70. Gados, kad brauca ekspedīcijās nemēs no Maskavas, es patiešām tad nezināju par šo vietu, un man vēl nebija tie gadi ekspedīcijā. Tad Maskavas zinātnieki, kas tur brauca, konstatēja, tur bija ļoti purvains, un līdz ar to varēja tikt no tām purvu salām tikai ar laivu prom. Viņi atrada vēl vietas, kur ne tikai nezināja, ka Staļins miris, bet nemaz nezināja, ka padomju vara vispār bijusi, un tāds Staļins ir bijis. Bet, diemžēl, tās vietas nosusināja, un tagad daudz, kas no tās unikalitātes ir gājis bojā. Un atspriekšā iet bojā, bet 2000. Gadu vidū, kad es sāku braukt un arī vest studentus, uz turieni arī turistu grupas, vēl varēja dažas unikālas lietas sastapt un starp tām arī akmens bābu ieģērbšanu. Agrāk tā ir bijusi uz Troicu, kas ir vasarsvētki. Tagad tā ir pievienota saistībā ar lieldienām, lieldienu rītā. Tā ir sieviešu tradīcija, runājot atkal par sievietēm pasaules glābējām. Nu, bez vīriešiem mēs arī neiztiksim, bet uz mums galvenais smagums un vieglums. Tikai sievietes gatavojas akmens bābu ieģērbšanai kādā veidā, ka katra šuja priekšautiņu. Šeit mēs palūdzām izģērbt. Mums bija tik pretim nākoši, ka izģērba un tad viņu saģērba atkal atpakaļ. Un tāda viņa saģērbta. Un tur augšā sēnītes un ko viņām ziedo. Un te citu gadu jau tā pati bāba, te viņai maz priekšautiņu. Tā bija ļoti nomaļa vieta mežā. Kāpēc mežā? Viens iespējams tur ir bijusi plašāka svētvieta, otrs garām iet taciņa, un katrs, kas iet mežā, ogot vai sēņot, paņem līdzi kādu dāvaniņu, baltmaizes gabalu, ābolu vai ko, un noliek pie akmens bābas, un atpakaļējot lielāko sēni, lielāko ogu arī noliek, lai veiktos akmens bābai lūdz. Un šeit Daņiļeviču ciemā, tur ir kādi vismaz 12 priekšautiņi, ko nevar redzēt, ar uzšūti viņai speciāli, un tās sievas lieldienu rītā novāc vecās drēbes, kas gadu stāvējušas, sadedzina, vīrieši tur nedrīkst iet klāt, un uzliek rituāli jaunās, klusējot. Bet nu tur, lai nebūtu pārmetumu, ka kaut kāds pagānisms, tad pie reizes arī dzied svētas dziesmas un skaita lūkšanas. Un liek lieldienās olas, naudiņu un visu kaut ko, kā nav žēl, bet var teikt, pēc ne tā principa, kā krievi kādreiz saka, nā božeš, to sama muņiegoži, ņem dieviņu, kas pašam nav derīgs. Nē, tev ir kaut kas jādot, kā tev drusciņi žēl, kas ir vērtīgs. Un tad tu izlūdzies par to sev kādu labuma daļu. Un citos laikos tur brauc tie īpaši sievas, kam, sievietes, kam neauglības problēmas vai veselības problēmas vai vēl kaut kas. Un izlūdzās un tā akmens bāba palīdz. Nu redzat, runājot arī par apģērbu, tās ir Baltkrievu sievietes, kas tur tagad dzīvo, lai gan blakus ciemā mēs arī atradām blakus ciems necik tālu tāds kudriči, baltu nosaukums kūdra, kas senākā nozīmē purvs, purvaina zeme, jātvingu teritorija, nu, te pilnībā, teiksim, vai nu ienākuši slāviskais substrāts vai pārslāviskojušies, bet blakus ciemā
kur vēl tādi salmu jumti un viss ļoti senlaicīgs, un iebraucām, izbraucām, un senlaicīgas klētis, rijas, un vēl kaut kas pilnīgi kā muzejā, brīvdabas muzejā, neviena cilvēka skatāmies, viens vaļājas kaut kur žogmalē, bet nu tādā stāvoklī, ka nav spējīgs nevārdiņa bilst vīriets, nu, ko mēs nepaprasīs, ja cilvēks un blakus liela tāda 3 litre, vai es nezinu kāda, alus vai vēl kaut kas tur. Nu, pēc tam jau atradām vienu kārtīgu ģimeni, izrādīja un visu. Pēc tam skatāmies, mēs ejam tālāk, fotografējam, un tas vīrietis pēc kādas stundas ir pamodies un ieraudījis svešinieks, un viņš par katru cenu grib parunāt, bet vēl valoda, vēl mēle nevalda par viņu. Un viņš rāda mums pasi. Es domāju, nu priekš, ka mums viņa pasi, ja? Bet, nu, pēc laika, ja tā uzmādas paskatos, viņam uzvārds muģis. Jūs zināt, ko Kurzemē nozīmē muģis? Ots spindzele. Ots, redzat, tas baltiskais uzvārds, viņš sen, un arī, ja tā ielūkojas, mums līdzi bija arī viena fiziskās antropoloģijas pētniecas speciālisti, viņa teica, baltiski vaipsti, nodzērušies, gan jāsaka, jā. Nu, šeit kā puķu dārs, jā, bet par gaumi nestrīdās, vai ne? Un tā vienu brīdi viņa bija tādā nelielā sētiņā, virsū arī sienu lakatiņu, sagatavo katra sieva lakatiņu, tai akmens bābai, un katra uz sienu virsū lakatiņu ieģērbtu akmens bābu. Un mēs izdomājām, vēl pirms tam es varbūt citu uz priekšu, sākās ar to, nu, mēs jau bijām pārņemti ar akmens bābām, kad, neatceros, kurš tas varēja būt, kāds 2008. 9. Gads, krīzes gads, kad Ķekavas novada kultūras daļas vadītāji, lūdza, vai es ar studentiem nevarētu izdomāt kādu jaunu tradīciju Daugmales pilskalnā. Saka, nu, kaut ko. Un es uzreiz atjaunosim akmens bābu ieģērbšanu. Un bija ļoti jauki. Es nepažēloju man kādreiz uzdāvināto izšūto priekšautu, kas tur ir priekšā ar tautas dziesmu tekstiņu, un citi studenti nepažēloja vēl visu kaut ko. Mēs viņu smuki ieģērbām, mums bija dzintars no kuršu kāpa ekspedīcijām, smalkais dzintars, dzintara milti. Sakūrām ugunskuru, metām ugunskurā, šķīstījāmies, ziedojām monētiņas, puķes, viss kaut ko, bija plaša publika, nepagāja 2 mēneši, kad kāds nodedzināja. Un te ir tas destrukcija, kas mīt iekšā. Kaut kas mūsu ģenētiskajā kodā ir aizlausts. Ieģērbām otrreiz. Nē, tas nav tas. Ieģērbām, es laikam izņēmu otrreiz. Arī kādu laiku bija vasarā un arī nosvilināja. Nu, te ir jautājums par to, protams, ja dzīvot tur pat blakus, tad kurš kuru varētu teikt. Bet, nu, tas mēģinājums aizgāja gaisā, izkūpēja. Uzaicināja uz Dņepropetrovsku vēl pirms dramatiskajiem notikumiem, bet šeit, ja tur varat redzēt, tur ir arī Ulmanis, ne Kārlis, bet Guntis, un ir bijušais Ukrainas prezidents Kučma un vēl tā tālāk. Un paņēma students, izdomāja, ko mēs varam Ukraiņiem dāvināt. Latvijas kultūras dienas Ukrainā bija. Mums ļoti jauka vēstniece, toreiz Ukrainā bija Argita Daudze, pati vēsturniece. Un, izdomājam, akmens bābu uzdāvinās. Nu, mēs mikroautobusā nevaram pāri robežai mūs arestēs, ko mēs tur akmenī ieslēpuši. Mēs izdomājām, ka pa diplomātisko pastu sūtīsim akmens bābu. Un Ukraiņi to sadzirdējuši, domāju, ka mēs kaut kādu dargakmeni sūtīsim. Un viņi ar policiju vai milicijas vairs neatceros, kas viņiem ir, vesela ķēde to akmeni sagaidīja. Un kāda bija viņu vilšanās, ka viņi ieraudzīja akmeni izkraujām.
Un sākumā sejas bija garas, bet visi, ieskaitot bijušos prezidentus, tai rituālā iesaistījās ar uguni, ar dzintara miltu mešanu un tādu. Un te ir tas, neviens nevar pateikt, ka tieši Latvijas teritorijā tā tradīcija bijusi. Bet katram mums ir tieksme, es negribu teikt katram, bet daudziem. Arī ekskursijās braucot esmu novērojis. Ja pie kāda īpaša akmeņa apstājies, tad obligāti cilvēki iet roku pielikt sajust augsts vai silts vai vēl kāds akmeņu pielūksme litofānie, kas ir viena no senākajām senākajiem pielūksmes veidiem un tas, ko sauk par elku veidiem, ja? Vārda neitrālā nozīmē. Un kāpēc neatjaunot vai tādu tradīciju? Un vissekmīgāk, nu bija arī fakultātē, tālāk būs humanitāro zināņu fakultātē, bet vissekmīgāk ar to lietu veicās, ko nozīmē bijušie trimdinieki. Viņi saprot, kas ir identitātes zīmes un ka tās var kopt dažādā veidā. Tā ir 3x3 nometne Kackiļos. Amerikas Savienotajās valstīs jaukajā vietā, kur jau ilgus gadus vasarās notiek 3x3 nometnes. Un izvēlējamies tā, kā tur blakus ir tāda mežaina vieta un arī akmeņaina, tādu akmeni, kas būtu vertikāls un blakus horizontāls. Pirmo reizi ieģērbām Latvijas karoga krāsās. Katrs varēja savu ornamentiņu uzkrāsot uz sarkanā. Uzlikām baltu galvasautu, nopinām vainadziņu, salikām monētas ziedojumam, kāds pupu pākstis, vēl kaut ko. Nākošā gadā jau bija cits ieģērbs. Un citi ziedojumi, bet redzat atkal tas ir ar ornamentu, aiznākošā gadā vēl viens cits. Mums fakultātē, humanitāro zināņu fakultātē sākumā gāja labi, mēs pat nosaucām par dižmāru pagalmā, ja mums tāda maktīga tā akmens bāba. Bet kaut kā likās, ka tas neiet kaut kam, nezinu, kam īsti nepatika un pagānisms, nu gandrīz vai kā te viena daļa luterāņu mācītāja Bastejkalnā bluķa vilkšanu sasaist ar sātenismu, nezinu ko, un es domāju, nu tā mēs vispār nevaram soli paspert, ka mums ir jāpārsauc vieta, kas saucas ragana, raganu kroks jānosauc par salcerītas krogu vai vēl kaut kādu no tā, mēs tapsim labāki. Varbūt. Un te ir par pārēju pie apģērba krāsā. Kā jums liekas, kam pieder šīs bruņš krāsas? Kam tipiskas? Jā, liktos, ka suitu krāsas. Vai ne? Te arī ir suitu sievas, redzat. Bet tas, kas bija, tas ir Rietumu Baltkrievijā. Motoļa ciems, kas arī ir senu tradicionālo kultūru. Muzejā man bija tāds pārsteigums, nu pilnīgi tātad šīs krāsas. Un tas motoļa ir tirzniecības centrs sens. Tātad tās ir krāsas, kas Kurzemē ienāk ar Kurzemes hercogistes laikiem droši vien apmaiņā pret kaut ko krāsas, kas var jau spilgtāk, kas būt. Ja? Un tāpat tur Baltkrievijā kaut kāda dzintara ceļa atzars, kur arī aizgāja Baltkrievijā, arī ir starp citu dzintara iegojas vietas, bet dziļi. Un kur rodas līdzīgi, bet nu mūsdienās, un iespējams, ka arī ar baltisko substrātu, tur ļoti daudz bija arī jumta zirdziņa un līdzīgi bija sajūta, ka drīz kā Kurzemē tajās vietās. Ļoti svarīgi, vai nav svarīgi, tas ir jautājums mūsdienās, tautas starpā būt svētkos.
Jāņos atzimst palēnam tradīcija, bet dziesmu svētkos liekas pilnīgi nepieņemami, ja nav tautas tērpa. Nu, nevajag pārspīlēt, bet nu tomēr, jā. Un tā ir gan dziesmu svētku, vai kā šeit Adelaide jaunatnes deju un dziesmu svētku pieteicēja, un arī vispārie runātāji, kādi ir, tādi ir tautas tērpi. Un trimdā, kas vienmēr aizbraucot svešumā, tu izjūti nostaļģiju un vajadzību pēc tādām tradicionālām zīmēm, kas tev dot tādu, var teikt, tā ir ikdienas maģija, ko tu apzinies, neapzinies, bet dod tev patīkamu un komforta sajūtu. Vidzemniekos, ko mēs pieņemam par notīriem, čistiem latviešiem, un citreiz tā no augšas skatoties uz latgaliešiem, kā tur slāviskā vai kopiejaukumu vidzemniekos, tik ļoti daudz var just tradicionālā kultūrā, audumu rakstos, krāsu izjūtā, somugru ietekmi, nerunāsim par uzvārdiem, kas no vienas vietas vai arī mājvārdos, gan mājvārdi pārsaukt, tā arī te zilais. Bet, protams, tas atkal atšķiras, redzēt zils pelēks, tas varētu būt Baltkrievu, bet Baltkrieviem būtu zils ar dzeltenu vai zils ar kādu citu. Nered tikai nianses atšķiri, vai kā šeit zilais, tas ir zviedru, jā. Ar dzeltenu ir nianses, kas atšķir šo no ukrainiskā. Ukraiņiem ļoti daudz līdzīga, bet atšķir. Un šeit ir tas, ko varētu saukt par spēka apģērbu, ne spēka apģērbu. Tādas mēs atradām Raunā zilā kalna Martas, es uzskatu izcilākās, 20. gadsimta dziednieces, otrās puses dziednieces, apģērbu kolekciju. Es biju dzirdējis no tiem, kas pie viņas bija braukuši, ka viņa gan tiem, kas slimoja, teica, ka jums ir jāģērb zaļš vai zils, nevis sarkans. Kā jūs to bērnu esat ieģērbuši sarkanā mēteli un sarkanās, tur vēl nezinu ko, kas nenozīmē, ka nedrīkst būt sarkans. Es tā saprotu, nu viņas teiktā, bet ja cilvēks ir veselības apdraudējumā, viņam vajag zaļo vai zilo. Un viņas pašas, tas, ko mēs atklājām, tad šie apģērbi bija stāvējuši kopš 70. gadu beigām, vai 70. gadu beigām, liekas, vienā šķūnītī. Mājās, kur viņa bija dzīvojusi, pilnīga nejaušība, jo saimnieki to nekā nevērtēja, bija aizmirsuši. Un tā, pateicoties arī studentam manam, es tikai varēju paprasīt, saku, vai istaba augšā no viņas kaut kas nav palicis. Teica, ai, var iekrist nedroši bēniņi un tā. Es teicu, man ir students līdz Aigars Lielbārds, kas tagad jau doktors un par burviem un raganām daudz rakstījis par mūsu tradīcijām. Viņš var uzrāpties. Nē, iekritīs, tad viņiem nepatikšanas. Un tad es teicu, nu, bet varbūt kāds šķūnīts klētiņa, kur kaut kas. Teicu, jā, šķūnīts ir, bet tur ir sniegs sasnīdzis, un patiešām bija liela kārta. Es teicu, jauns puisis, notīrīsim sniegu un visu. Notīrījām sniegu, atvērām durvis. Bija vismaz 12 apģērba gabali, ko varēja. Nu, kas bija diezgan bēdīgā stāvoklī, jūs saprotat, tur bija sāda atmosfēras ietekmes un tādu, bet pateicoties Rundāls pils restauratoriem varēja restaurēt lielāko daļu un iespējams, ka tā bija garākā laika ziņā ceļojošā izstāde un plašākā, vēl tikai aizpagājuši gadiem, pagājuši gadu beidzās, man tā gāja pa visiem Latvijas novadiem zilā kalna Marta ar apģērbiem, bet reizē tur arī viņas biblioteka bija citas piederuma zīmes, ļoti plašs bija šo pa kreisi skaistāko, tā kā bija arī viens, kas saistīts ar toreiz tikko bija Jaunajā Rīgas teātrī izrāde Zilā kalna Marta Hermanim uzdāvināja un trupai. Tā pārējais ir un ir restaurēts. Bet
Redzat, nav tie apģērbi pat pie padomu laika, kad kāda izvēles iespēja. Pamatā tie visi, te viņi ir izlikti, laikam neatceros, Bauskā vai kur, nezinu, vai visi. Redzat, var atrast nokrāsas dažādas, bet sākot no vēsi zila uz silti zilu, un tur otrais no labās puses jums tik labi nav redzams, viņas slavenais zaļais mētelīts, kas arī kaut kur bildēs ir. Lai rastu spēku dziedināt citus, ir pašam jāakumulē spēkus no caurdrānu, ardrānu, kas tev mugurā. Un pat, ko mēs nevarējām paņemt, un kur mēs liktu vieglajā mašīnā, viņai bija skapis zaļā krāsā nokrāsots, un pat šī mašīna ar savu roku bija noparvēta zaļa. Tā ka tas nav vienkārši tā. Apģērbs var kļūt par mūsu otro ādu. Šis ir man zināmais pēdējais Latvijas partizāns, kas iznāca no pagrīdes, Dievs nekļūdīties, 94. vai 95. gadā. 1994. vai 95. gadā. Baltkrievijas latvieši. Šis ir ciema sieva. Viņai vārds Elza Matisone, ja es pareizi atceros, 19. Gadsimta beigu izceļotāji no Kurzemes. Gomeļas apgabals, Zaļiesies ciems, viņas runāja brīvi latviski ar kurzemnieku aprautajām galotnēm. Nekad dzīvē nav bijuši Latvijā. Līdz 30. Gadu beigām dzīvoja viensētās, tad nāca padomu represijas, salika ciemā, kļuva ciems, un ne tikai latvieši, bet redzat pēc krāsu izjūtas. Jā, tu var nopirkt to, ko var nopirkt, bet tas salikums ir atšķirīgāks. Atcerieties tās Baltkrievas sievietes, kas bija pie akmens bābām. Kaut kāda izšķirība. Un šī vispār bija unikāla sieviete. Var teikt, paskatieties, ja redzat, viņa ir pilnīgi nonēsāts apģērbs. Nabadzīga. Tas no humpalām. Bet arī no humpalām, ko tu izvēlies. Lakats. Arī kāds lakats. Un tālāk bilde, kas neizdevās sejai, pievērsiet uzmanību, dzintara krelles, brūns, brūni brunči, Groģņas apgabalā, Pelesas ciemā, kur vēl līdz 20. Gadsimta sākumam dzīvoja prūšu pēcteči. Un kur viņu valoda atšķīrās izloksni runājot krieviski vai baltkrieviski vai lietuviski vai poliski ar īpatnējām pieskaņām. No tā viņas tur apsaukāja par skaļikiem. Viņi bija skalvju piederīgie. Barķaki un skaļiki, bārtieši un skalvieši, divu novadu izceļotāji no Prūsijas, kad Vācu ordenis iekaroja Prūsiju, tad kādi piederīgie bija devušies uz turieni un kļuvuši par ceļu meistariem un ilgu laiku saglabāja savu saudabību un iespējams mājās vēl runāja prūsiski. Kas paliek? Mēs ar viņu runājām, viņa dziedāja un bija sajūta ne tikai man asaras riesās acīs no viņas dziedāšanas, no viņas balss, bet arī studentiem, puišiem es tās lapus paskatījos, jo man sākumā bija kauns un ērt. Bija sajūta, ka mēs esam iegājuši dziļā pagātnē, kur dzīve vēl prūši, kur dzīve tradīcija un kaut kas tik garīgs tai cilvēkā, ko vairs nav iespējams mūsdienās atkārtot. Un tas ir vienreizējs brīnums, kas pēc tam bija arī te viņa ārā. Tālāk es parādīšu arī viņas segās. Šeit savukārt Baltkrievijā
arī viena kurzemniece, bijusi 19. Gadsimta kolonija, kad latvieši tāpat kā tagad, tikai uz rietumiem aizceļo, toreiz uz austrumiem pirkt zemes, kur bija daudz lētākas. Un šeit kolonija, kas kādreiz saucās Latkolonija. Viņa palikusi vienīgā latviete, mēs trāpījām karstā dienā, bija vasaras svētki, un tāt viņa vienīgā, un pārējie tur ar tādi baltkrievu vecīši, viņi bija nu, drusku iešvankojuši, tā varbūt nedrusku, bet bija ļoti priecīga. Viņai bija laimes brīdis, ka pirmoreiz dzīvē pie viņas atbraukuši latvieši. Un viņa sāka runāt, ko viņa nebija darījusi kopš bērnības latviski, arī tajā kursiskajā izloksnē. Lakats pilnīgi baltkrievisks, bet salīdzinot ar pārējām baltkrievietēm, viņa atkal bija brūns, mierīgāki toņi. Un šeit citā Zaļesie ciemā, kur bija tas pirms laika Elzas Matisones, te arī Zenta viņai vārds, padomu laikos bija jāpārsauc par Zinaidu, lai nekristu acīs, lai nebūtu represijas, bet redzēt sarkans lakatiņš un atkal mierīgāki toņi. Šis ir pilnīgi nejauši sastapts latviets, tagad Krievijai piederošā Pleskavas apgabala Lauros, pirms kara tā bija Gaunijas teritorija. Iet viens, un pēkšņi man kaut kas, es domāju, viņš tāds brūngans saģērbies, vienkārši paprasīt. Un es prasu, vai jūs gadījumā nezināt te latviešu. Viņš man latviešu valdi saka, es esmu latvietis. Tā bija tāda sirsnīga tikšanās. Un jūs man neticēst, bet šis arī ir latviets. Tas ir pie Ābrenes, pie Talovā. Arī braucām turistu grupa un nebija kur ēst. Mēs nopirkām veikalā pārtiku un kaut kur ceļa malā drusku nogriezāmies un izklājām pārtiku un arī dzeramo un laika moža kādiem laba. Un skatāmies, sāk uz mūsu pusi virzīties no visām pusēm un viens, un nezinu, kurienes kā sēnis staigājošs. Un šis pēc Čečena izskatījās pilnīgi. Viņš iet tā lēnām virzās un ieklausās. Nu, jūs nekad dzīvē nepateikst, nepēc apģērba, nepēc sēs, un ieklausās, un pieiet tuvāk un sāk runāt latviešu valodā. Viena no nedaudzajām ģimenēm, kas nav pārcēlusies, kad pēc kara pievienoja Krievijai, jo pārējie aizbrauca uz Latviju, kas tur dzīvoja latvieši. Šeit arī, lai jūs redzēt, vai kāds atpazīs šo? Ko? Rasma Rozīte, jā. Mēs braucām viņu tur vidzemē filmēt par Lielvārdes jostu, un arī viens abrīnojams cilvēks, kas meklē pašizpausmi, spēka avotus, tā skaitā ne tikai sev, ne tikai savus kreklus tuvāks, bet plašāk viena no Lielvārdes jostas mīta radītājām, tā Rasma Rozīte, un viņas apģērbs, apģērba krās. Jā, pelēkais, gaišāks, tumšāks, bet redzat, nu, kas tur teiks, ka tradīcija. Tur Rīgas tornis ir uzadīts un tā tālāk. Tradīcija nav nekas sastindzis, tradīcija ir dzīva. Vai šeit Adelaidē, latviešu sanākšanā, atkal kādas svītra kodi, kas runā par piederību, vai kā man viena Anglijas latvieta teica, ka viņai jaunībā bijis, ka bijis latviešu pasākums, un viņas ar kaimiņieni nomaldījušās, kur tā vieta. Un tad tā kaimiņiene vecāka teikusi, saka, meklējām, kur kāda iet ar dzintara krellēm, kādas skaidrs, ka latvietas. Un tur, saka, kur viena tālāk ar dzintara krellēm, tā būs riktīgi, jā, un patiešām gaiši. Un tā bija, ir kādas zīmes, tāpat kā namēja gredzens. Tas ornaments nav tikai latviešiem piederīgs. Tas ir
Diez vai jūs kāds teiksiet, es nezinu, nu, ja es teiktu, ka kuram Latvijas novadam piederīgs, kuram jūs teiktu? Tas ir Setu. Seti apmēram atšķirīgi no pārējiem igauņiem ar tādu pašu kultūras atšķirību kā latgalieši no pārējiem latviešiem. Tradicionālā kultūra. Redzat, te ir augu ornaments, ja jūs spējat saskatīt pa kreisi, ir stilizētas cilvēku figūras un arī krāsu izjūta atšķirīga, tāpat kā te ir tie cilvēki un tādas, kas baltu tautām nav raksturīgi. Mums saglabājas ģeometriskais ornaments. Šeit ir ufas latviešu segas. Tas strīpainums saglabājas, bet krāsu izjūta jau mainījusies. Latgales latviešu segu krāsas. Ornamenti apmēram tie paši visos novados atšķirās siltums, siltuma pakāpe vai kaut kādas nianses. Šeit arī tā ir aulēja. Un šeit Baltkrievijas latviešu ciemā viens latviets palicis, Arnolds Rīgels, arī nezinu, vai viņš vēl dzīves, unikāls cilvēks, kas spējas iznest cauri visam, visiem laikiem, represijām, tad latviskuma stīgu. Viņš rādīja segas, kas, ko viņa tante audusi. Nu, diez vai tās par akurāt tādām, es nezinu, īsti latviskām var saukt, lai gan ģeometriskais ornaments saglabāts. Tās segas bija no 50. Gadiem, ja es pareizi atceros austas. Un šeit tā kurzemniece, kas svētīja tai Latkolonijā, redzat, viņas spilvens sega tur viss sakopts smuks un tam līdzīgi, bet krāsu izjūta jau ir baltkrieviska un arī ornaments baltkrievisks. Un šeit tā pati, es viņu saukšu par prūsieti, ja? Un tas ir stāsts, ko es gribu izstāstīt, kas, ko viņa nezināja, bet viņai bija šīs segas, kas par tā apgabala prūšiem bija. Grodņas apgabalā par tiem prūšiem, kas dzīvojuši Skaliki un Barčeki viens otru apsaukājuši, bet tā bija prūsiskas saknes. Un apsaukājās, bet sievu meklēja ne savā, ne Skaliki pie Skalikiem, bet Skaliki pie Barčekiem un Barčeki pie Skalikiem. Viena audzēja melnas aitas, otri baltas, un tad, kad aprecējās, tad noteikti sieva pirmo deķi, pirmo sagu izauda raibu, melns ar baltu, divu savienība, kur melns nav sēru krāsa. Melns ir tradicionāli zemes krāsa, materiālais, balts ir garīgais, abu saplūsme. Anglijā veco latviešu, nu, veco trimdinieku pēc otrā pasaules kara arī iekārtojums. Gandrīz vienmēr pie sienas austs tepiķis. Adelaide latviešu muzejā. Gandrīz viens pret vienu aizmirst, kurai te bija arī tie vietu kodi, kurš arī līdzīgi. Ļoti svarīgi, lai muzejā ejot acis paskatās. Ieceļotāja no Latvijas dienvidu Zviedrijā Malmē, kas tur dzīvoja vēl tikai kādus 4-5 gadus, ja ļoti svarīgi bija no Latvijas paņemt krūzi ar ornamentu un uz galda sedziņa ar pelēks, tumši gaišu pelēks rakstu. Un šeit 7. 8. Gadsimta, es aizmirstu stāmerienu, jebkur vidzemē izraktā kā pabedījumos sakša, villaine, cik svarīgi ornamentā, kas, ja jūs redzat, tur ir kreisās puses ugunskrusti un labās puses ugunskrusti, kā nomiri, tā atdzimsi, vai piedzimsi, kā nomiri, tā atdzimsi. Un pārējais galdiņi,
atkal 4 cikla pabeigtība, te viss vidū kosmiskais koks, tie jumtiņi, ar vārdu sakot, nomiršanas un atdzimšanas cikla zīmes. Un šeit līdzīgi ķīniešu senā sienas segā. Redzat, kreisās puses, labās puses ugunskrusti. Nomiršanas, atdzimšanas zīme. Jūs taču neapgalvos, tāpēc vien, ka latvieši no ķīniešiem vai ķīnieši no latviešiem aizņēmušies. Tās ir unikālas un universālas zīmes. Vienkārši šeit tālāk arī ķīniešu rakstiņš, kur arī vidū auseklīts, oktogramma, ja redzat. Bet kas ķīniešu rakstā ir nu, mūsu skatā tas būtu pārblīvēts, ja, bet viņu skatā tas nebūtu nav pārblīvēts, un varbūt tāpēc viņu tik daudz, ka viņi tā pārblīvē. Mums vajag blīvākus rakstus varbūt likt. Šeit no Latgales, no Pierobežas, Goliševas, Krievu vienā sētā bija, ja redzat, pa kreisi tur ar auseklīts izšūts krāsu, izjūt atšķirās, bet ja jums pa labi dvielī kaut kas rādās, jaunākā paudze nevarēs izlasīt, tur ir Kremlis virsū un SSR. Un sirpis un āmurs. Arī tas notika, ko nozīmē, kādā veidā vara transformē cilvēka apziņu, ka viņš notic kaut kam. Ir laba tradīcijas izjūta, bet viņā jau svešķermenis ir. Un te ir tas, kas minēja mūsu 20. Gadu šurumu burums. Ienāka auga ornaments izšūmos, nu smuki no musturu grāmatām, no Baltvācu žurnāliem jau 20. Gadsimta sākumā, bet gribas saglabāt arī senās zīmes, bet zīmju nozīme jau sāk pazust. Un šeit nu, spraust, likt pie sienas kreisās puses svastiku, tā ir norietošā saule, tā ir ziema, tas ir rudens un tā ir nomiršana, kas nenozīmē, ka kreisās puses svastiku neizmantoja. Piemēram, lika, kā suitiem ir uz pirts durvīm, lai ugunsbriesmas mazinātu vai nebūtu. Bet ja tu liec pie gultas, tad nezinu, vai tas seksuālo un cita veida potenciju paši tev tur stiprinās. Ja? Šeit tatāriete, dzimusi tatāriete, bet iepracējusies Grašu ģimenē, Adelaide izcila rokdarbniece Vallī, Vallī Grase. Viņa seko latviešu ornamentam, bet viņai ienāk austrumu krāsu izjūta, kur es domāju arī, kas bieži mūs bagātina, vai liek mums meklēt to, kas nāk no mūsu senšiem, un to tradīciju arī atdzīvina. Te tās Vallī arī spilventiņi šūtie redzat krāsu izjūtā un reizē izvietojumā ir lielāks blīvums. Atkal lielāks blīvums nekā īpaši šeit, ja, nekā tradicionāli latvieši. Un šeit savukārt tādi paši spilventiņi īrijā pie vecajiem latviešu trimdiniekiem. Un vairs nav tik saspiesti, bet vai tik labi. Šeit ir Ukrainas jostu raksti, rietumu Ukrainas. Arī redzēt gan svastika, gan galdiņi, gan līdzīgi, bet kaut kas, kas atšķirās. Minimāli. Brīžam, bet atšķirās. Ir kaut kas kopējis. Nu, visiem mums ir rokas, kājas, acis un tā tālāk, bet katrā acu skatienā, acu formā, lūpu formā vai kādai ir atšķirības. Tāpat arī ornamentā, kā šeit ir suitu, šeit ir pie Rasmas Rozīts josta, bārtas vainaks arī ar svastiku un slīpo krustu, kā aizsargzīmes. Aizkari, kas šeit izstādē, nav daudzas tēmas no tā, ko es nezinot izvēlējos, arī izstādē apspēlēts aizkaru tēma.
Aizkari ir tie, ar aizkariem no ienaidnieka neaizturēs. Priekš tam ir logu slēģi vai žoks vai plinte vai vēl kaut kas. Bet aizkari ir arī tie, kas dod ziņu arī par to identitāti, kas iekšā krāsa izjūta agrāk pašausti. Nu, audums, kā šeit Adelaidē, karoga latvietis latvietim un Latvijai un ornaments noteikti klāt. Vai šeit Anglijas latviete, kas tad, kad protestēja pret Gunāra Astras mūsu disidenta arestiem, arestu un citu disidentu, tad viņa pašrocīgi izšo sev tautstērpu. Tur nav neviena novada tautstērps. Viņa saka, es saliku visu un es gāju protestēt. Tātad viņai stiprumam, ne viņa viena gāja, bet viņa saka, es jūtu, ka man jābūt tautstērpam. Un par to rakstīja, un viņu fotografēja, un starptautiski bija atpazīstami, bet redzams, viņai vajadzēja kaut ko, kaut kādu spēka zīmi, kas ir apģērbā. Tāds tas. Šis ir krekls, ko es nofotografēju Omskā, Krievijā, Sibīrijā, muzejā, 20. Gadsimta sākuma krievu vīrieša krekls. Ja jūs redzat, tur arī ir svastika un krās. Arī spēka zīmes. Un šeit tas, kas mūsu sabiedrību, jau Eiropas sabiedrību raksturo, šai gadījumā tas ir Gotlandē, pa priekšu eiropiešu brīvais, neitrālais apģērbs, kas neko negrib pasvītrot un aizmugurē no austrumiem ieceļojušās bēgles, sievietes, kur tu uzreiz atpazīsti, ir identitātes zīmes. Vilna Limbažu muzejā ir interesanta izstāde, kāpēc ar šo es arī droši vien noslēgšu. Par vilnu aušanu un audumiem. Malači, redzat, kur arī pēkšņi daudz, kur nesarunājuši, ir šī aušanas tēma. Vilna, no kuras top stāvi, viņi pēc veciem zīmējumiem un aprakstiem stāvus, tātad vertikālās stelles, var tā teikt, uztaisījuši stelles kā tādas, un arī visu ar aušanu. Un es gribu noslēgt ar nesaprotamu nesaprotamu vēsti, jeb zīmi, kas bija, manuprāt, tas bija Linnēja muzejā Zviedrijā, Linnēja laiku gulta, un tādā veidā viņa homo sapinies. Kas ar to gribētu teikt, nav saprotams. Gulēt tādā gultā diez vai arī Linnējs, pat ja viņš ļoti viegls būtu bijis varēja. Vai tas ir domāts pateikt, ka tas ir audums no tās gultas, kas pa vidu pārplēsts un bijusi tik intensīva gultas dzīve, ka tieši tur ir plīsis puša un tagad tur ir savilgts kopā, nezinu. Es pieņemu, ka zviedriem, tāpat kā jebkurai tautai, ir saglabājusies humora izjūta. Gulta ir svarīga lieta, no kuras sākas iedvesma gan fiziskā, gan garīgā veidā. Pēc tam nāk domas, kā no vilnas kaut ko darīt, un auduma darīšana galu galā ir tāpat kā antropogonija, cilvēka radīšana, kā kosmogonija, pasaules radīšana. Tas ir kaut kas, kas dod gandarījumi, jo tas ir tas, kas top. Nevis tas, kas top izjaukts, bet tas, kas top radīts. Un man liekas, ka šī izstāde un tas, kas pa Latvijas novadiem darās, tas dod cerību, ka mēs nevis kaut ko, bet kaut ko skaistu izaudīsim un izadīsim. Paldies!